Aicinam Lauru Ikaunietes ar Mīdiņu uz Kuldīgas novada sporta laureātu uz šautriņu mešanas čempionātu. Šādā azartiskā sporta raidījuma Overtime TV gaisotnē iesākās Kuldīgas novada jaunatnes sporta laureāts 2014. Pasākumā jau tradicionāli apbalvojumus par pērnā gadā uzrādītiem augstiem sasniegumiem saņēma Kuldīgas novada sporta skolas, kā arī vietējo sporta klubu audzēkņi līdz 18 gadu vecumam. Pašus labākos šoreiz sveica viegatlēte daudzcīņniece Laura Ikauniece Admidiņa. Es domāju, ka tā ir liela motivācija, kad tomēr skolēns jeb sports tiek novērtēts, un ir, viņiem katru gadu ir satricības, un tomēr viņi cenšas iekļūt to labāko skaitā, lai viņi arī tiktu apbalvot sporta laureātā. Tas, ko es jums gribu novēlēt, vienmēr uzlikt to latiņu augstāk, nekā jūs varat tajā brīdī pārlikt, lai jūs vienmēr būtu uz ko tiekties. Un lai ja ne uz Rio, tad uz nākamajām olimpiskajām spēlēm Tokijā, kas jums noteikti nokļūtu. Un tiešām, Kuldīgas novads var lepoties ar sportiskiem jauniešiem. Apsveicamo vidū šoreiz 39 Latvijas izlases dalībnieki, kuri pārstāvējuši Kuldīgu un Latviju starptautiskās sacensībās, kā arī 119 audzēkņu, kuri izcīnījuši pirmās, otrās un trešās vietas Latvijas čempionātos. Tāpat pērnais gads jaunatnes sporta dzīvē neiztika arī bez jaunām vēsmām. Pagājušajā gadā apvienojāmies mazās sporta skolas un izveidojām ar Grobiņas sporta skolu kopīgu vienu futbola komandu, kur piedalījās Latvijas čempionātā un izcīnīja arī medaļu. Par godalgoto otro vietu Latvijas jaunatnes čempionātā futbolā B grupā priecājas arī Uģis Moncevičs. Puisis futbolā trenējas jau 9. Gadu un priecājas par šādu apbalvojumu. Es domāju, tas nozīmē mums ļoti daudz, palīdz arī turpmāk strādāt un arī, lai nākamgad nokļūtu ten un saņemt tādu pašu balvu. Nākošgad atkal tas pats jāspēlē klāt pie Grobiņas, iespējams spēlēsim Latvijas jaunatnes A grupā. Jāparāda tur sevi. Trešā vieta Baltijas valstu ziemas sacensībās 60 metru barjerskrējienā U18 grupā, dalība Eiropas atlases sacensībās uz pasaules jaunatnes olimpiādi 110 metru barjerskrējienā un augstlēkšanā, otrā vieta Latvijas jaunatnes čempionātā volejbolā B1 grupā un tā varētu saukt vēl. Ar šādiem pērnā gada sasniegumiem lepojas kuldīdznieks Edgars Ziņģis. Arī viņš šādu Kuldīgas novada labāko sportistu svinīgu apbalvošanu atzīst par jauku tradīciju. Tā ir ļoti patīkama paskatīties uz citiem jauniešiem un zināt vispār, kas notiek novadā, jo tāds sēd un zina, nu labi, savā draugu lokā zina, kas notiek, bet šeit atnāk un redz, kas patiešām notiek, cik daudz talanti ir pie mums. Viens no šiem talantiem ir arī Edgara kolēģis, viegatlēts Niks Samauskis. Puisis atzīst, ka ir gandarīts par pērnā gada augstajiem sasniegumiem Latvijas čempionātā, deviņcīņā, augstlēkšanā, kārtslēkšanā un diska mešanā savā vecuma grupā. Taču tas nav viss. Arī šis gads iesākās ar lielu izaicinājumu sportā. Gluži tāpat kā Edgars, arī Niks startēja Kuldīgas Katrīnas kausā. Es gribēju tikt uz 4 metriem, kur man bija tikai 3,95. Nu, protams, es esmu ļoti, ļoti priecīgs par to. Es biju nomainījis kārtu, varbūt tāpēc, un es tā kā savu rezultātu uzlaboju par 35 centimetriem, kas kārtlikšanā ir ļoti, ļoti daudz. Tāpat pasākumā jau tradicionāli sveikti Kuldīgas novada jaunatnes sporta treneri, kas palīdzējuši saviem audzēkņiem tikt pie neskaitāmajām godalgotajām vietām. Tā piemēram par riteņbraucēju Māča Kalniņa, Ulvija Horena Korberga, Kristapa Pelčera un Arvija Rendora sasniegumiem sveikts treneris Mareks Maļinovskis. Pirmā kārtā es viņus redzu atkal kopā, jo man viņi visi mācās murjāņos. Es viņus visus kopā tagad tik redzējuši tikai sacensībās, es viņus redzu kopā. Tas ir viens, un, protams, nu, patīkām vispār, ka treneris atcerās, bet nu, galvenais jau bērniem, tas ir tiem audzēkņiem ir tāds brīdis, ka tomēr viņi nu, jūt, ka to pagājušā sezonas ieguldīto darbu. Es domāju, ka tā ir balva bērniem, protams arī vecākiem par to, ko viņi ir ieguldījuši, lai šis bērns sasniegtu tādus rezultātus. Arī trenere Rudīte Kronlaka priecājas par savu audzēkņu gan izcīnīto pirmo vietu Latvijas jaunatnes čempionātā, gan citiem sasniegumiem. Viena no treneres audzēknēm ir skrundeniece Rūta Linde. Meitene atzīst, volejbols vienmēr ieņēmis ļoti svarīgu vietu viņas dzīvē. Man visa ģimene spēlē volejbolu, man vienkārši nebija iespējas nespēlēt, un tas jau es jau spēlēju no 5 gadiem apmēram, un kā mamma saka, es jau uzaugu ar volejbolu bumbrokās. Šobrīd mēs tā kā gatavojamies, mums atkal jau Latvijas jaunatnes čempionāta fināls,
to, protams, mēs vēlamies uzlabot pirmo vietu, un tad mēs arī strādājam pie tā. Jaunatnes sporta laureātu jau tradicionāli organizēja Kuldīgas novada sporta skola sadarbībā ar Kuldīgas novada domi. Marta Dene, Ivo Pešivits, Skrundas televīzija.